Vai esat kādreiz aizdomājušies par to, kas tad īsti ir talants? Un vai talants ir iedzimts, vai tomēr to var izkopt laika gaitā? Es personīgi piekrītu tiem, kas uzskata, ka talants ir attīstījies mīlestībā uz darbu. Un iespējams, ka talants ir mīlestība uz darbu. Bet kā domā mūsu šī raidījuma viesis Armands Simpsons, ejam noskaidrot! Čau, Armand! Čau! Armand, kā tev šķiet, kas ir talants? Tūlīt es to pateikšu. Droši vien, ka daudziem tas varbūt nepatiks, bet es uzskatu, ka talants nav, ir darbs. Talants, nu, man grūti pateikt. Nu, teiksim, man ir diezgan daudz tie sportiskie piemēri, kā Michaels Jordans, Wayne Gretzky, tas pats Sidnijs Krosbijs, Evgeņijs Malkins, nezinu. Pilna līga ar tādiem ir, vai arī, teiksim, nu, kā tas ir, nu, Nu, nav tā, ka cilvēks piedzimst un jau māk kaut ko darīt. Nu, lai kaut ko labi darītu, ir diezgan daudz jāstrādā, ļoti daudz ir smagi jāstrādā. Un tāpēc saka, protams, ka arī mums sportā ir ļoti tie talanti un tā, vienam tur rokas labākas, vienam kājas labākas, ir viens labāks lido, otrs labāk ar galvu domā. Bet nu vienalga, nu, es uzskatu, ka tas ir kaut kādā mērā, tad acīm redzot, tas cilvēks tieši uz to ir līdzs lielāku akcentu. Kāds spēlē saksofonu vai flautu labāk nekā citi acīm redzot, tad viņš ir vairāk stundas pavadījis mēģinājumos, treniņos un tā tālāk. Talants, nu es saku, man kaut kā, mans subjektīvais viedoklis ir tā, ok, varbūt tas ir kaut kas, kas tev labāk sanāk nekā citiem, bet lai tu izkopti, tev pie tā ir daudz vairāk jāstrādā nekā citi to dara. Un tad tu būsi talantīgs, visi teiks, ka tu esi talants, bet tu domāsi un tu zināsi, ka tu esi darbu to panācis. Mēs iepazināmies skolā. Es sāku iet vidusskolā, ar mani gāju vēl pamatskolas 9. Klasē. Tas bija Rīgas 31. Vidusskolā. Nu, vispār es par viņu nebiju ļoti labās domās, ja, jo viņš bija tāds skolas topi džeks, ja, un man tādi vienkārši kaitināja. Es vienmēr šausminājos par viņu, ja, bet nu, kaut kā tā izveidojās, kad kaut kā mēs tā sagājām kopā. Kas ir tava runas prasme, ar ko tu šobrīd tik aktīvi nodarbojies un strādā un darbojies? Pelnu naudu ar muti. Ar muti. Bet tas arī, nu, iet un darīt. Un jo vairāk, jo labāk, un tas bez ievērības nekādā gadījumā tev nepaliks. Skaidrs, ka tā pieredze, visi saka, ka tas nāk ar pieredzi, tas nāk ar laiku, un tad visi sēž un gaida, kad tā pieredze atnāks, kad tas laiks paies, tad, kad es to iemācīšos, labāk nekā kaut ko citi darīt. Nu, teiksim, es saku, tas, teiksim, latviešu mentalitātes lielākais, manuprāt, mīnus ir tas, ka pateikt, saknē uzreiz uz pirmo aicinājumu vai piedāvājumu vai izaicinājumu, nē. Tikai tāpēc, ka, nu, ko tad es tur iešu, ko tad es tur darīšu, ko tad es tur mēģināšu, es labāk uzreiz pateikšu, nē. Nepamēģinot. Tu neuzināsi, kā tas ir bijis, ja tu apdedzināsies, tad tu sapratīsi, ko tu esi darījis nepareizi. Nepamēģinot, tu nezināsi, kādas tās sāpes ir, ka tev svilsts spārni vai vienalga, kur ķermeņa daļa. Tā kā šajā gadījumā viennozīmīgi. Armands bija visnotaļ interesants tajā ziņā, kad viņš piedalījās vienmēr visur ļoti aktīvi. Vienmēr bija ļoti izpalīdzīgs, ļoti atraktīvs, vadīja skolas pasākums. Nu, katrā ziņā nevienam nekad neatteica. Ar viņu nekad nebija garlaicīgi. Pastāsti, kāds bija bērnībā vispār? Ļoti paklausīgs. Ļoti, manuprāt, kā labs bērns saviem vecākiem, tāpēc, ka visādas blēņas nedarīja un diezgan disciplinēja mani vecāki. Un manuprāt, ka tiešām bija diezgan paklausīgs. Skaidrs, ka vienā brīdī tev izaug nims uz galvas un spārni pie lāpstiņām, un tu sāc lidināties augstāk nekā citi, kaut gan tev nekādas tiesības darīt to nav, tāpēc, ka tu neko neesi pierādījis. Bet pa lielam īstenībā, man liekas, ka diezgan gan bērns, gan jaunietis saviem vecākiem īstenībā bez nekādām liekajām galvas sāpēm. Tā kā labs bērns. Arī pīpēt es sāku tikai kaut kad jau tad, kad drīkstēju to darīt. Kad drīkstēju darīt? Nu, nedrīkst jau vispār to darīt. Bet, nu, tas atkal tāda masu psihoze, visi to dara, un tas ir ļoti patiesībā grūti tam pāri. Nu, lai tu būtu savējies, tev diezgan daudz arī šeit nepareizas lietas, tā kā bara bārdā ir jādara, nekā tu varbūt esi pieņēmis to darīt, vai tu gribi to darīt, vai uzskati par pareizi to darīt. Bet kaut kā es ar to visu tā izlafierējis cauri esmu, un ir labas lietas, sliktas lietas, pareizas, nepareizas, bet galā, nu, man liekas, ka visi kārtībā. Viņa tāda neatlaidība, mērtiecība tomēr. Un
Nu, viņš tāds ir. Viņam ir, viņš ir īstenībā pareizajā vietā, kur viņam ir jābūt. Viņam vārdi kapitā nav jāmeklē. Es domāju, viss apkārtējais, viss ir pat labu viņam nācis. Viss apkārtējā vīda, cilvēki, kas ir ap viņu, un viņš ir tur, kur viņam jābūt. Trīs īpašības vārdi kāds var raksturot? Bērnībā šobrīd vēl. Nu, viens, protams, paklausīgs. Nu, paklausīgs viennozīmīgi. Kārtīgs, nē. Nu, tāds ekspansīvs. Nu, tā, ka, nu, tā kā, nu, ka tās adatas vienā vietā tev visu laiku dursta, nu, joprojām vēl tā, kad īsti vietā nosēdēt, nu, nav iespējams. Nu, tas gan, jā, tas tāds, ka tu visu laiku tikai uz priekšu, vienalga, pa labi, pa kreisi, bet tikai uz priekšu, un slinks. Tomēr. Joprojām? Nu, protams, nu, ja ir iespēja kaut ko neizdarīt, tad kāpēc tas ir jādara? Tu var atlikt rītdien vai parītdien, vai ne? Pilnīgi mierīgi. Slavenais Vinī Puka teicies, ir jādara tas, ko tu gribi darīt, un darīt nevajag to, ko nevajag darīt. Vai kaut kā tam līdzīgi, bet sapratāt. Vai arī skolas laikos jau tu uzņēmies kaut kādu iniciatīvu, pasākumu vadīšanā, runājies, darīji? Vai tomēr tas nāca kaut kad ar iespēju to darīt? Nē, jau skolā. Neatceros, bet vairāk vidusskolā bija, jo tie tiešām tā, ka tur bija vidusskolas avīze, kur es rakstīju, bija mums vidusskolas pašā sākumā izveidots tā kā tāds skolēnu parlaments, attiecīgi ar ministriem atbildīgiem par kultūru, par matemātiku, un es biju sporta ministrs attiecīgi. Ar manam bija tāda viena, faktiski labi īpašība, viņš bija no vienā ziņā ļoti izpalīdzīgs, bet no reizēm viņš varbūt ar to arī... Nu, tā nav tāda īsta izpalīdzība. Viņš rakstīja citvietās atcerējumus. Pie kā mēs īsti nezinu, vai tas bija pavēlta, to jūs viņam pašam paprasiet. Bet viņš rakstīja citiem atcerējumus, jo viņa stiprā puse vispār bija latviešu valoda, literatūra. Nu, viss, kas ar runāšanu saistīts. Un tā nekas citi viņam atkal droši vien atdarīja matemātikā ar labu. Un tā. Kad es šķiet, kas ir tas, kas tev ir ļāvis nonākt tur, kur tu esi šobrīd? Vai tas esi tu pats ar savu vēlmi darboties, vai tā ir apkārtējā vide, vai varbūt tāpat ir pilsēta, kurā tu esi dzimis? Un, ja tu būtu dzimis kādā citā pilsētā, kas zina, varbūt tu būtu pilnīgi kaut kāds cits šobrīd? Nē, nebūtu gan. Tas ir tieši tas pats nepateikt, nē, uzreiz ar pirmo reizi. Nu, nesanāk, nu nekas, nu, bet vienalga pamēģināt, neviens tev nav liedis, tā kā, un diezgan daudz. Nu, es gribētu teikt, ka, nu, nevar, protams, ka pa to straumi tā plūst un uzskatīt, ka būs tikai un vienīgi tās pozitīvās lietas, kuras tev dzīve dod un met, un tu tikai ņem vai izvēlies, kuru no viņām pieņemt, kuru nepieņemt, bet patiesībā, nu, jā, ja tā var teikt, ka dzīve, ja kādu lutina, ja, tad ar kaut kādiem tādiem piedāvājumiem, jo skaidrs, ka tagad varbūt, ka daudziem Simpsons besī ārā, tāpēc, ka viņš ir televīzijā kaut kur ielien iekšā, pamatā, protams, pa Dinamo lietām ņemamies un daramies, tāpat arī kaut kur tā balss radio skan, kaut kur vēl seja parādās. Vēl. Vakariņas televizorātājs. Kaut kur vakariņas televizorātājs, visur tu lien, visur, kas es pats lien, nu, nē, es atvainojos, nu, tas ir, nu, zin kā, bet citiem akal tie, kuri tur nav, nu, skaidrs, ka tā ir, akal mēs nonākam pie tā paša, pie latvietības, pie latviskās, latviešu baltās, nu, nezinu, sauc kā gribas kaudība vai kas, nu, bet tev arī neviens nav liedzis būt tur, kur varbūt esmu es, vai, godīgi sakot, es arī gribētu būt daudzās vietās, kur vēl citi ir bijuši, vai vēl es neesmu bijis, ja, tā kā viennozīmīgi šeit kaut kā man gribas tomēr apstāties pie tā, ka pieņemt to, ko tev dzīve piedāvā. Jo pateikt, nē, tu vienmēr vari. Nu, viņš ir ļoti, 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 ļoti labs tētis savām meitiņām. Viņš ir ļoti labs vīrs. Nu, es neglaimoju, tas tā tiešām ir. Protams, man ļoti gribētos, lai viņš bišķiņ vairāk šatad kaut ko atcerās, jā? Bet, nu, tā viņš maksimāli cenšas būt kopā ar ģimeni. Mēs maksimāli cenšamies visu darīt kopā. Tas mums arī, es domāju, arī izdodās. Mēs šodien aizvedīsim arī tevi iztaigāt tavām bērnības takām, tāpēc pastāsti, kur tad mēs dosimies pārsvārdos.
Viennozīmīgi, ka diezgan bieži man sanāk braukāt tagad, braucot uz Mārupi, bet izbraucot uz Rāgenes kalnu manai pirmajai dzīves vietai. Tas ir pretī Smiļģu muzejam, ir manas pirmās mājas, kur mēs dzīvojam līdz 89. Gadam. Man 8 gadi bija, jā. Būs interesanti, man liekas, man pašam, ja tiksim vēl iekšā, es gan nezinu, kas tur tagad notiek, bet tās bija tādas, mēs dzīvojām 4 cilvēki vienā istabā, mums bija kopmītnes. Man liekas, ka agrāk visiem tā ir jādzīvo, bet nu, tas būs interesanti paskatīties, jo tiešām, nu, it kā es kaut ko braukāju, mašīnas tur pagalmā stāv un kaut kādā aizskar pie logiem ir, acīm redzot, tur cilvēki joprojām dzīvo, paskatīsimies, kā tas viss notiek. Līdz Bendārzam aiziesim, jo pa Bendārzu izrādās mana grupiņas biedreni, mēs šobrīd kopā strādājam ar Lauri, mūsu juristi. Noteikti tad Vesmugrāvis ir nākamais posms, kur līdz, nu, jau, kad jau sāk patstāvīgi dzīvot. Tas arī ļoti interesants stāsts, ir nu, viens no lielajiem rajoniem un diezgan rajons ar diezgan spēcīgu vārdu. Un, nu, tas skolas jau īstenībā. Man sanāca tā, ka mainīja tās dzīves vietas un lokācijas pēc skolām, jo tad, kad dzīvojām Smiļģu ielā, es mācījos pirmajā vidusskolā līdz trešajā klasē, pēc tam vecāki dabūja dzīvokli un mēs aizbraucām uz Vesmugrāvu dzīvot, es Viļa Lāča 31. Vidusskolā. Mācījos līdz pamatskolas beigām un tad uz 49. Vidusskolu pārvācos, tāpēc, kad māsīts tur mācījās un māsīcai māma uzskata, un joprojām tā ir, ka izglītība ir pats svarīgākā un tā bija viena, joprojām ir viena no labākajām skolām Rīgā un paskatīsimies, nezinu, māja zaķi joprojām mūsu klases audzinātāji, varbūt, kad būs, varbūt, kas satiksim. Nu, ko ejam? Aiziet. Today, I don't know what it is. Something's wrong with our eyes. We're seeing things in a different way, and God knows it ain't his. It sure ain't no surprise. We're living on the edge. Baigi jocīgās sajūtas. Godu vārds, ritīgi jocīgas sajūtas ir, šitās neesmu bijis gadus 30, ne, tik daudz, ne, 20. 26. Šī ir Eduarda Smiļģa iela 44. Un tur 4. Stāvā blakus tam balkonam patiesībā līdz 8 gadu vecumam pagāja mana bērnība visa. Šis ir ne vairāk, ne mazāk kā viens laimīgs mājas. Šitās ir kopmītnes, kur man, mēs dzīvojām kopā ar vecākiem, kad māsa piedzima 4. Vienā istabā. Nu jā, un nebija nemaz tik slikti. Bija pat patiesībā baigi labi, baigi interesanti. Un agrāk man likās, ka pilnīgi visiem tā ir jādzīvo, ka no sākuma tev līdz kaut kādam laikam ir jādzīvo, visām ģimenēm jādzīvo kopā, tad visi stāvē dzīvokļa rindās, un tad vienā brīdī visiem piešķīra dzīvokļus. Tagad tur viss ir aizrastots priekšā, bet tur apakšā tur ir, nu es nezinu, kā lai to nosauc, tā ir liela duša telpa tur bija. Bija kaut kādas dienas bija sadalītas, kad, nu, pieņemsim, pirmdien, trešdien, piektdien bija vīriešu dienas, un otrdien, ceturtdien, sestdien bija sieviešu dienas, un ka visi gāja mazgāties. Jo katram jau, nu, stādāties priekšā, katram ir savs dzīvoklis, bet virtuve ir kopēja, teiksim, kaut kāda vans istaba vai veļas māja, veļas telpa, kur veļu māmas mazgāja ir kopēja, tualetes ir kopējas viss. Un tad, nu, tā kaut kā sanāca, ka tur, un tad mums ar puikām vienmēr patika, mēs zinājām, kad ir sieviešu dienas, un kā es domāju, tur kaut kāda baigas Melnī aizskara bija priekšā. Kā ta ne tā? Un tad mēs visi gājām un lūrējām, protams, uz plikām tantēm. Nu, tā tas bija, jā. Liek piebilst, protams, ka tas viss notika šeit krievu valodā, tāpēc, ka pārsvarā bija visi krievu valoda pārzinošie un krievu valodā runājošie. Un patiesībā tagad es to ļoti godīgi arī novērtēju, jo kaut kā agrāk bija acīm redzot, ka man tētim bija tuvāk Bendārs, krievvalodīgais Bendārs tuvāk viņa darbam, un tad kaut kādu laiku es izrādās, ka es tagad arī atceros, un tas tā bija, es gāju krievu dārziņā, no tā laika es atceros, ģodbi čoka čaica vzdihājiet na hadu, sičas daskā kančaica, sičas jūpadu. Kaut kā atceros tādu pantiņu, joprojām vēl sēžu atmiņā, un mēs šeit spēlējām, jūs prasīsiet, kas tas ir, es paskaidrošu, kas tas ir, spēle saucās Pekeri. Kaut kas nu, līdzīgs ar krievu gorotki, kur ar nūju jāsit pa kaut kādām tur mājiņām, visu kaut ko, bet mums bija pa bundžām laikam bija jāsit, jā. Un mums katram bija savs metamais koks, katrs viņu bija
sagatavojis pēc saviem ieskatiem, lai viņš labi lido. Sākumā tu biji kaut kāds ierindnieks, ka tu nosi tās visas bunžas, te jau tu vari iet tur tālāk uz kaut kādu kaprāli, tur ģenerāli, tralālā, tralālā, kamēr jau tu aizēji, bet tad te pēdējā metiena bija kājā, tais un baigi interesanti. Skaidrs, ka tev arī bija līmeņi, ka tu kādu savu tur esi ieguvi vai ģīmi, ka tur esi pārspējis. Un, jo, kad, un tu vienmēr mēs gājām, un kā agrāk bija, mobilo telefonu, nevi, ģīmi kā, vihaģī, piekari, buģiši grēt? Nē, mamka neļauj mamka iet ārā, nu baigi štruntīgi bas, bet vajadzēja savākt nu divu tā, nu vienam, ko tu viens pats tur mētās, tur loģiski neko nedarīsi. Ne? Cienīmi iedzīvotāji, ne, mēs sadzīvs atkļums pa logiem. Tas mazliet smieklīgi, ne? Te bija mūsu istaba. Es nezinu, cik kvadrātmetri, kas kā. Un šitā bija mūsu spēļu koridors. Mēs tevi futeni spēlējām un visu kaut ko darījām. Un Ziemassvētkos teglīti stāvēja un ģetmaros nāca un visi draudzīgi sanāca. Un pantiņas skaitīja, cik norēja kāds dāvans, kāds atļauties. Bet tā mēs te tusējam. Jā, tik ej tu no... Šitā ir virtuve. Paskaitiet, cik ģimenēm. Un es nezinu, kā tur bija, es neatceros, kā tur man, protams, ka man liekas šausmīgi maz, tagad droši vien, kad mums pašiem mājās ir tik liela virtuva uz vienu ģimeni, nekā cik daudziem ir, bet reāli. Un visi gatavoja, visi ēda, visi ņēmās, darījās. Šitam teica, pankūks iemācījos, 4-5 gados jau pankūks īzīgi ņēmās. Un viss, nezinu, mamma teica, ka visi stāns šausmīgi brīnišas esot, kad es jau, iedomājieties, cik gados jau darba lika. Dieniņā tagad atcerējos, ka mēs taču arī, bet šito nemūžam, neviens neatkārtojiet mājās. Krūtākie jau brauca, nu pēc tam kaut kur no augšstāviem, lejā tur šitā te ritīgi jau, ja? Bet tie, kas jau nemācēja tā turēties, tie jau tā tur būs. Šrūca un ritīgi, tāpēc, ka tā ātrāk varēja nonākt zemē, nošļūcot nekā pa kāpnēm. Ak, tu dievs! Mēs jau esam sveiki un vesels. Ok. Šajienas, es saku, tas labais stāsts, es atceros tikai, ka tur bija viena forša audzinātāja, bet man liekas, viņa nebija manā grupiņā. Manā grupiņā bija Ligits audzinātāja un vēl es audzinātāju Aldu, atceros, viņa tāda liela, tāda ritīga, tāda, tur tā kā ritīga mamma tāda. No visu no viņas baidījās, bet visu viņu mīlēja. Un ja to ir Aldu, es ļoti labās attiecībās, tad visi labākajā kārtībā. Bet es neatceros, kā tu audzinātāja sauc, bet viņai bija Džins Sarafāniņš, un tad, kad Mēģinām puisīt, kas tev tur noticis, loģiski, ka daudzinātājs pietupjās, nu tā, kad arī tā. Un kaut kā darbā vienreiz sākām runāt par bendārus, par džins svarciņiem, par visu kaut ko, tralālā, tralālā, un man mūsu juristi Lauri saka, paga, manai mammai bija, nu arī par bitīti sākām runāt, viņš saka, es arī bitītei gāju. Manai mammai bija audzinātāji, viņai bija džins sarfāniņš. Saka, paga, nu kā tu? Saka, nu labi, tu droši vien varbūt, kad nu varētu būt, bet tu esi tur kaut kādā jaunākā grupiņā, jums tur 2 gadu starpība ir. Nākamajā dienā viņi atnes fotoalbumu. Mēs ar viņu stāvam tā kā divi brieži vienā grupiņā, viens pa otram blakus, apmēram. Es saku, reku es esmu, tur ir cik arī baigi smieklīgi. Nu, re, esam atbraukuši, es teiktu, līdz lielākajam manam dzīves posmam, Vecmilgrāvis, vecais Mīlnieku grāvis. Un te mēs, jā, no Smiļģielas 89. Gadu atbraucām, un es sāku mācīties šeit 4. Klasē. Pamatskola te arī pabeidz līdz 9. klasē, un, smējieties vai raudiet, bet atradu savu dzīves lielo mīlestību, manu sievu un bērnu māti Ivetu. Pastamies, kas nākamā pa stundu ir? Es mācījos 4. Pa kurā klasē es mācījos? A, B vai C? Es neatceros. B, man liekas, bēbīši mēs bijām. 49. Es biju A klasē, šitien mēs bijām B klasē. Bet tad ir stāsts par vēl vienu. Man kaut kādā vienā nedēļā skaidrs, ka tas bija jau, ka tev sāk patikt meitenes. Un meitenes man visu laiku no vecākajām klasēm ir patikušas. Arī mana sieva bija no vecākas klases, jo es jau mācījos 9. jau viņa jau 10. klasē.
Un viņiem bija kolosāla klase, viņiem bija 11 meitenes un tikai divi puikas, Ingus un Normunds. Un to pēc tam sievai jāpapras, bet es nezinu, kāpēc. Viņai likās, es kaut kāds nenormāli iedomīgs esmu, tāpēc, kad viņa tā stāsta, ka baigi daudz meitenes ar mani gribēja draudzēties. Un viņa par spīti negribēja ar mani draudzēties, bet es vienalga dabūju to, ko es gribēju. Manai tagadējai sievai, toreiz ar viņas vidusskolas klasi, skolā bija atsevišķs kabinetiņš. Un tur mēs tikāmies, un tur mēs kalējām stundu sākumu tas laiku. Tas bija baigi labi. Больше нечего лопить, все, что надо, я поймал. Надо сразу уходить, чтоб никто не привыкал. Vispār laiks jau ritīgi, ritīgi ātri paskrēja, un laiks bija ritīgi labs, bet bija arī visādi tādi, nu, nu skaidrs, ka tie, kas zina, kas ir Vesmolgrāvis, tur baigi daudz jums nav jāstāsta, bet, nu, viena latviešu skola un trīs krievu skolas rajonā izsaka visu. Bet atcerējos par šito te vietu. Un mēs ar manu draugu Kristu gājām, pavadījām laikam draudzenes. Nu, mēs jau te rajonā visi, te, cik te 12-15 minūšu attālumā viens no otra dzīvojām. Un tad mēs aizgājām, pavadījām mūsu draudzenes, tad mēs gājām pa kalnu augšā tur, nezinu, ko mēs tur darījām, bet vienalga mēs aizgājām, un tad es atceros, tur atnāk divi čaļi un saka, ev, ребята, что вы мелкого обидели? Ну, tikai savādāk. Nu, stāp, divi stāv un bāc, nu, kā, nu, ko viņi obīžiļi, nu, vienu esam abužojuši tikko no klases vakara nākam, un, un tā, viņš saka, nē, un tas viss noteikti tur augšā, tur autobusu pieturā. Viņš saka, nē, te skolā, šitajā vietā stāv viens sīkais un saka, ka jūs viņu esat abužojuši. Nu, ka ejam tu līdās. Mēs saka, kā, nu, ejam, mēs pateiksim, ka tie nebija mēs, kas viņu abužoja un tā. Un kā tagad atceros vecāki. Grūti jau laika bija toreiz arī. Bija nopirkuši jaunas ziemas zābakas, un es basītu spēlēju, un bija tiešām savilkuši jostas, un puikam nopirkuši hotspring gādas botas. Nu, te Reebok Nike Adidas vēl nevarēja atļauties, bet nu, tādas labas Nike hotspring botas man bija. Un Kristam, Kristam Andris Kalniņš, viņš tētis agrāk rallijā brauc ar Volgām, un viņam bija nopirkta jauna aļaska. Un tā, nu mēs nākam, šitam te atnākam, loģiski, šita tumša ir atnākam, nu, nu kā jums te liekas, tur kaut kāds sīkais tur ir, loģiski, tur neviena sīkā nav, stāv tie divi, cik mums bija kaut kādu, nu nezinu, 12-13 gadu, nu tur pretī bija loģiski kaut kādi, tur lielāki 11 gadi, un tur bez jautājumiem, bam, Kristam labais āķis, man tur rokas gaisā, kas kā, davai, sņemai sapagi, tu sņemai kurtku, un mēs tā arī... Šitam te palikām, viens bez jākas, viens bez zābakiem. Rajone, kvartāli, žilīja, masīvi. Jā, uhažu, uhažu, krasīvā rajone. Es atceros to rītu īstenībā, kad es nemaldos 89. Tad mēs no Smiļģi ielas vienistabas dzīvokļa atbraucām pirmo nakti, palikām Vesmolgrāvī, gulējām uz Skuju ielas pusi mums ir. Tā kā viesistab skaitās, vēl nekāds gults, nekas nebija, mēs uz grīdas gulējām, tu pamosties, pāc, saules pīd pavasaris, ah, un tu esi savā dzīvoklī. Blakus tur nav, tu esi savā virtuvē, tu vari aiziet pačurāt savā tualetē, neviens cits tur nebūs. Hell, likās tik maz vajag tādam dzīves priekam. Mēs bijām metālisti, baigi baidzēja metālu klausīties, mums bija visas tur death metālu sepultūras un slayeri un metallika jau neskaitījās. Bet es nesaprotu, kāpēc neļāva čomiem nākt pie manas istabā. Tad es pa logu izvilku, man tur maziņš maģīts bija, bija pastiprinātājs lielās tums, un tad mēs visi šitiem tēm, mums bija ataudzēt mātu, un sēdām un pagardījām pačku normāli. Un tas ir mūsu mežs, kur ir vesels futbola laukums. Jums izskatās no šeit, futbola laukums neizskatās, ne, bet tur ir futbola laukums. Parādīšu, kā tas viss izskatījās. Lielie kalniņi, ziemā slēpes, šik lejā. Te ir mistifikācija pilnīgākā, bet īstenībā vieta ir baigi foršā fantastiski. Tev ir mešs, svaigs gaiss, tad, kad man bija gan Riko, gan Džonis suņi, te mēs staigājāmies un reku, ticiet vai ne, bet te mēs ar čaļiem dragājām futeni. Reku ir viena vārta, es negan neatceros, kura bija štanga, viena vai otra, otra vai trešā, bet šitie bija vieni, un tur bija otra, tas nekas, ka bišķiņš čība ir, vai ne? Bet šitiem te ritīgi varēja dragāt, un mēs... Vieni, otri, un te mēs ritīgi ņēmāmies. Ar veļukiem braukājāmies, reku, tur bija downhills, mums kāda nebija nekāda ritīgie, tur mountain bike riteņi, mums bija vecie labie tur školņiki un ar ļonaki un aisti, un tur es riteni uz pusēm salauzu, tāpēc, ka vaiprātīgi ātrumā kaut kā iebrauc saknē, stūri iedurās vēderā, apmet kūleni, viss zilis zaļš, tur drausmas vienkārši. Mums nevajadzēja izdomāt, nevajadzēja vilkt kaut kādas aiz ūsām un stiept kaut kādas izklaides, lai mēs domātu, viņas pašas bija, mums vienkārši laika visam tam nepietika, un mēs gaidījām nākamo dienu, kad atkal varam satikties, ņemties un darīties. Uz jumtiem arī esmu bijis ritīgi. Ko es tur darīju, nezinu.
Šis nosaukums arī diezgan zīmīgs patiesībā ir. Vispār laikam vidusskola un vispār skolas, bet jo īpaši vidusskolas ļoti nozīmīgs posms, manuprāt, ka visu dzīves ir. Un videnai tā kā 10. 11. 12. Man bija Krišāna Valdemāras S5 Rīgas 49. Vidusskola. Nezinu, kāpēc tieši šī vidusskola, jo man māsīca Egija mācījās jau šeit mazliet pamatskolā. Un tad no Vesmogrāvja ar vilcienu līdz Sarkandaugavai, pēc tam ar trešo trolejbusu līdz šeienai. Katru rītu braukājām uzcītīgi visus trīs gadus. Nu, droši vien kādu rītu arī nobastoju, bet nu, patiesībā jā. Te bija baigi labi. Un uzreiz, teiksim, pirmais, ko es atceros par 49. Ir tā, ka pirmajā dienā man izsauc vecāks uz skolu. Desmitā, reku mani klasē. Paklusā, bet tā ir mani skolotāji. Tur bišķiņ tu širbiņu var pastīties. Kāpēc izsauc vecāks pirmajā dienā uz skolas? Kāds, ka tu esi jauniņais, tu ienāc klasē, visi tev nopēta, kas tu tāds esi. Nu, man tā kā paglāba tas, kad zināja, ka es esmu Egijas brālēns. Mēs mācījāmies vienā klasē. Bet vienalga nopētīja no galas līdz kājām apiet. Bet noteikumi bija tādi, ka nu, pa vasaru visi zina, kad ir tās prakses laikam. Ja? Ka prakses, kad jākrāso ir, jāpārkrāso bija soli, un šeit nedrīkst likt somas uz skolas soliem. Un pēdējā stundu angļu valodu mēs ar manu klases biedru Jāni Statkusu sēžam kopā. Un tagad audzināšana pēdējā un ienāk angļu valodas skolotāji, ka jūs pie direktoru. Kas noticis? Pie direktoru visi, un solis ir saskrāpēts. Kāds no mums ir uzlicis to somu un saskrāpējis. Bērni pavasari krāso, mēs esam saskrāpējuši. Nu, nevar būt, nevar būt. Nu, tā bija pirmā iepazīšanās. Nākamajā dienā vecāks izsauc uz skolu, vai nu bija jāpērk krāsu buņus, vai nu kas vai kā. Bet pats labākais izrādījās, ka tas nebija mūsu solis. Ka tas bija priekšā solis, jo mēs ar Jānu Kazimierē sēdējām. Cetnāts kontrola darba pārraksti. Viņš ir ļoti foršs tētis un mīļš. Mans labākais tētis pasaulē. Nu lūk, lai dzīvē kaut ko sasniegtu, nevienmēr noteicošais ir talants. Galvenais ir mīlestība pret to, ko mēs darām.